labdien! Un esiet sirsnīgi sveicināti Rīgas Danču kluba 35. Gada dienas svētkos skatriņas balē. Es esmu Laura, un man ir tas prieks no jau 25. Gadu dejot kopā ar Rīgas Danču klubu. Mīļie Danču kluba dejotāji! Tikai katram no jums ir skaidrs zināms, cik tieši gadus jūs katrs esat ar Danču klubu, bet paldies jums par katru no šiem gadiem! Bet domāju, ka ir tieši viens cilvēks, kura vārds mūs visiem saistās ar Rīgas Danču klubu, un tas ir Valdis Putniņš. Laba diena draugiem, kolēģiem un mūsu svētku viesiem. Īsti pastāstīšu, kā radās un attīstījās Danču klubs. Danču kluba sākumi ir 1988. Gadā, kad folkloras draugu kopa savieši Valdis Lējas vadībā vienu savu mēģinājumu dienu atvēlēja dančiem un aicināja visus citus piedalīties. Un tas notika regulāri divreiz mēnesī. Tas ir Danču kluba pats sākumiņš, un 90. Gadu jau sākumā mēs kļuvām pastāvīgāki un turpinājām organizēt šos danču vakarus, un īstenībā to mēs darām līdz pašai dienai. Ilgu laiku mēs dejām tikai danču vakaros, bet tad pamazām kļuvām pazīstamāki, un 90. Gadu beigās sākām piedalīties dažādos festivālos pasākumos, mūs sāka aicināt tuvi un tāli, un kopš tā laika mēs tikai tad sākām mēģināt, jo dalību pasākumos prasinām kvalitāti. 2000. Gada sākuma mēs sākām organizēt danču novadni un organizējam to joprojām reizi gadā vasarā. Un no 2007. Gada rudens organizējam Baltijas danču naktis danču festivālu 2 vai 3 dienu garumā, kurš pagājuši gadi pārtapis par danču dienu. Nu, protams, tāpat kā visas kopas esam piedalījušies daudzos pasākumos un svētkos gan Latvijā, gan kaimiņu valstīs, gan arī daudzās citās Eiropas zemēs. Bet kā lielāko sasniegumu es atzīmētu tieši regulārie danču vakari, kuri notiek, varbūt mazām pauzēm, 35 gadus. Parasti tādās jubilējās kolektīvas mazliet dalās ar to, ko viņš šajā laikā paveicis un sniedz kādu koncertu. Nu, es teikšu tā, ka mūsu lielais priekšnesums būs kadriļu balle ar danču vakaru, kas sekos pēc mazam virklīša. Bet tagad mēs jums nodejosim dažas dejas un domājot, kas tas varētu būt. Izlēmu, ka mēs varētu parādīt kādas vēl dejas, neskaitot latviešu un baltiešu dančus, kas mūs ir pamatrepertuārs un arī viens no vismīļākajiem, ko mēs vēl dejojam. Un dejojam mēs dejas no tālākām zemēm, no tālākiem laikiem un arī no pavisam tuviem laikiem, tas ir mūsdienām. No tālākiem laikiem, ne, no tālākām zemēm mēs nodejosim franču deju turē pa sešiem. No tālākiem laikiem mums būs angļu deja Picking Up Sticks, un no pavisam toviem laikiem mums būs nosacīta, sauksim pa mūsdienu deju, no izrādes Trejdeviņa spēlmanīši, Patīk man šī zemīte. Un tagad pirmā deja, es lūkšu mūsu muzikantus skatot.